par medicīnu, par psihisko veselību mākslā. Jā, un turpinās sajautu daļu Ilze. Jā. Labrīt! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt arī skatītāji. Kā es jūtos pēdējā laikā? Tā saucas laikmetīgās mākslas izstāde, kuru varēs aplūkot Paula Stradiņa medicīnas vēstures muzejā. Un šorīt par šo izstādi vairāk mums pastāstīs arī izstādes kuratore Laura, labrīt, un arī vēlāka māksliniece Anda, labrīt. Labrīt. Tā, noteikti sāksim ar to, kā tad radās šī ideja ar mākslas starpniecību runāt par psihiskās veselības jautājumiem. Jā, patiesībā ideja jau ir sena, radās vairāk nekā pirms 4 gadiem, laikā, kad mēs nebijām piedzīvojuši vēl ne pandēmiju, ne arī bija sācies šis te plaša mēroga iebrukums Ukrainā. Un šobrīd, kad tas noilgums ir iestājies un mēs esam beidzot izstādes priekšvakarā, šī tēma, diemžēl šie notikumi šo tēmu ir sāsinājuši vēl vairāk un tā aktualitāte ir augusi. Diemžēl tā statistika, runājot par psihisko veselību Latvijā, ir ne tā labākā. Bet zinām, ka izstādē piedalīsies arī kuplas pulks mākslinieku, cik tad daudz to būs un ko katrs no viņiem arī parādīs un atspoguļos? Jā, izstādē piedalās 12 laikmetīgās mākslas pārstāvji. Ļoti dažādi mediji un dažādas tehnikas, kādās viņi strādā, un arī tēmas ir gan personīgā pieredze, domājot par savu slimības ceļu un ceļu uz dziedināšanu, gan arī domājot par to, kā es kā tuvinieks varu palīdzēt un kādā lomā es esmu šajā ziņā, gan arī domājot par pašpalīdzības tehnikām un profilaksi, kā mūsdienu laikmetā sev palīdzēt un nenonākt kaut kādās šādās psihiskās veselības grūtībās. Un vai izstādes apmeklētājiem būs iespēja piedalīties arī kādās diskusijās, varbūt arī pašiem radoši izpausties? Jā, mums būs plaša publiskā programma, sākot jau no jūnija otrās puses. Būs gan mākslas terapijas nodarbības, kurās mēs laipni aicinām piedalīties, gan diskusijas ar ekspertiem par šīm tēmām, gan arī tādas, nu, cerams, ka dziedinošas terapeitiskas performances. Nu, lūk, un tagad dosimies pie Andas, jo mēs atrodamies telpā, kur ir izvietoti viņas darbi. Labrīt, Anda. Sakiet, ko tad mēs šeit varam redzēt un varbūt kādās emocijās ir tapuši šie te darbi? Labrīt. Mans darbs ir saistīts ar tādu ļoti senu personisku pieredzi, traumatisku pieredzi, kuru es ilgstoši esmu nesusi kā tādu gandrīz vai noslēpumu. Un pamazām dzīvojot un arī vienkārši vairāk uzzinot un iepazīstot psihiskās veselības, kas tas ir galu galā, par to vispār cilvēki arī, nu, tikai arī, man liekas, pēdējos gadus ir sākuši plašāk runāt, un varbūt arī pati nedaudz pieredzot, bet ne smagās formās, bet arī, varbūt saprotot labāk, jā, es esmu tikai pēdējos gadus sākusi spēt arī par šo traumatisko pieredzi runāt, bet manuprāt, šis darbs galu galā ir drīzāk tāds cerīgs, un lielā mērā tas nav par šo radinieku, kas gan ir izejas punkts šim darbām, bet par mani pašu, par manām attiecībām ar šo notikumu, arī savā ziņā joprojām attiecībām ar šo radinieku, bet arī ar līdzcilvēkiem, kas cieši saistīti un arī ar kuriem es beidzot esmu varējusi sākt uzsākt sarunu. Bet jāsaka, lielā mērā arī jā, es arī sāku varēt nenest to kā noslēpumu, kas tiešām, es domāju, darīja man pāri, jo es uzsāku sarunas terapijā, un arī, piemēram, šī terapija bija pirmā reize, kad es arī spēju raudāt par šo pieredzi, jo es vienkārši ilgstoši sarunājos par šo pieredzi terapijā. Un manuprāt, šis mans darbs, kas arī joprojām ir jautājums, ir vēlme sarunāties, vēlme arī šķiet, ka
nu, tādus sarežģītus, traumatiskus notikumus varbūt nevajag kustināt, jo tas kādu sāpinās patiesībā sarunas ar tuviniekiem, sarunas ar speciālistiem noteikti tikai palīdz. Un, nu, jā, man liekas, ka tas ir tas, ko es vēlos arī pateikt ar šo darbu. Jā, paldies jums, un varbūt kādēļ ir jāatnāk, vai apmeklējot šo izstādi, šis palīdzēs cilvēkiem varbūt arī vairāk uzzināt par sevi, un varbūt tomēr arī atklāt kaut kādu šo radošo izpausmu un saprast, ka varbūt ar mākslu viņi pat var vairāk izlādēties vai kļūt atklātāki savās emocijās. Jā, tieši tā, māksla ir tāds īpašs veids, kādā satikties ar sevi un savām emocijām, jo tā paver tādu ļoti metaforisku tālainu, daudzslāņainu valodu. Un mēs mācāmies runāt arī par patiesībā par tēmām, kuras nu, ilgstoši ir bijušas stigmatizētas, saistītas arī ar aizspriedumiem, stereotipiem. Un tas, ka mēs dažādās valodās, dažādās tehnikās, mēdījos par to runājām, tas iedod tādu mazliet drošu arī distanci, uzreiz varbūt neatpazīt sevi, bet jautāt, ko tad es par to jūtu, kā tas attiecas uz mani, un tādā pamazītiņām, tādiem solīšiem, arī aizkļūt līdz tām savām emocijām, un aizkļūstot līdz savām emocijām savukārt, mēs iemācāmies būt atvērti pret citiem, mēs sākam saprast arī, kas notiek ar citiem, mēs mācāmies būt empātiski, kas ir tāds ļoti jauks process. Jā. Nu, labi, paldies. Noteikti izmantojiet.